Un tā, mīļie draugi, mēs turpinām mūsu ceļu cauri šim lekciju ciklam, zem šī lielā virsraksta vai tēmas par Jēzus mācību, kāda tad ir svētīga attieksme pret dzīvi un pasauli. Tas ir viens veids, kā mēs varam paskatīties uz šīm aizvadītajām lekcijām. Mēs esam runājuši par Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas sākumu, kalna sprediķa sākuma daļa, kur Jēzus tātad izsaka zināmus principus, kurus mēs interpretējam kā attieksmes principus. Kādai tad vajadzētu būt vai kādu attieksmi mēs varētu mēģināt sevī veicināt, radīt, kultivēt, lai ar šādu attieksmi dzīvodami mēs varētu saņemt svētību, proti piedzīvot, ka šī pasaule ir laba vieta, kur būt, un mēs saprotam, kāpēc viņa mums ir un ko mēs tajā varam darīt. Un vienlaikus, ka mēs varam būt par svētību arī citiem, jo ja mūsu attieksme nav atbilstoša tam, ko Jēzus šeit arī mums rāda, tad bieži vien mēs ar savu attieksmi nodaram viens otram ļoti daudz problēmu. Un mēs esam apstājušies pie diviem jau šiem principiem. Pirmais bija par šo gara nabadzību, ko es atļāvos interpretēt kā tādu iekšēju garīgu atvērtību, šo sajūtu, ka manī ir vēl vieta kaut kam jaunam, ka es esmu atvērts jaunai pieredzei. Un mēs runājām, ka viena no lielākajām problēmām cilvēku dzīvē ir tieši tas, ka mēs kādā brīdī sākam justies pašpietiekami, ka mēs jau visu zinām, visu saprotam, visu mākam. Un tad mēs nonākam pie tā, starp citu, ko mēs runāsim tieši šodien, kad mēs vairs neesam kontaktā ar realitāti, bet mēs jau sākam viņai likt virsū, klāt virsū savus spriedumus par to. Un tāpēc mēs runājām, ka pirmais princips, ko Jēzus saka, ir šī gatavība būt atvērtam kaut kam jaunam, uztvert to, ko dzīve man dod. Un savukārt pagājušajā reizē mēs runājām par to, ka Jēzus mūs aicina paļauties un uzticēties ne tikai dzīves gaišajām daļām, kur mēs dzīvojam un ir diena un mēs visu saprotam un mums ir skaidrs, kāpēc lietas notiek un kur mēs gribam nokļūt. Bet mums katram kā cilvēkam ir pazīstami arī tie nakts brīži. Un kā to saka daudzi mistiski domājoši cilvēki, viņi saka, vispār cilvēka dzīvē tas ir tāds ritms, tāpat kā ir diena un nakts fiziskajā pasaulē, ka ļoti līdzīgi arī nu, mūsu iekšējā pasaulē tā ir tāda nepārtraukta mainošās lieta, kur vienu brīdi man ir tāda mierīga un skaidra un doša sajūta, un tad ir kaut kāda mirkļa, kad man ir bēdas, kad man ir grūtības, kad es nesaprotu, kas ar mani notiek. Un Jēzus saka, ka arī šajos brīžos, kad mums ir bēdas, mums ir svarīgi mācīties, paļauties, uzticēties, un mēs nonākam pie paradoksālas atziņas, ka arī šajos brīžos mēs tiekam nesti, un mēs varam izturēt, un beigās mēs esam ieguvēji. Kaut ko mēs varam iegūt, caur to dienas mirkli, un kaut ko mēs varam iegūt tikai caur nakti. Bet par to tad mēs esam runājuši iepriekšējās reizēs vairāk, un jūs varat par to klausīties arī internetā un sekot tam līdzi. Bet šodien mēs tātad apstājamies jau pie trešā šī izteikuma, trešā principa, ko Jēzus liek mūsu priekšā. Nemazāk svarīgs, kā visi iepriekšējie, un kā jau visi viņš, protams, sasaucās ar pārējiem, bet nu, tātad jaunajā tulkojumā laimīgi ir lēnprātīgie, jo viņi mantos vai iemantos zemi. Laimīgi ir lēnprātīgie, jo viņi iemantos zemi. Un kā jau parasti jūs izdalas materiālā daras vienkārši tekstuālas piezīmes. Par makarioju mēs esam jau daudzreiz runājuši, vai ne? Laimīgi, svētīgi, svētīti. Bet šai gadījumā lēnprātīgie. Tas grieķu valodas vārds, ko jūs šeit redzat, kas ir lietots, ir īstenībā diezgan rets vārds. Proti viņu nemaz tik bieži mēs Bībelē neatrodam, tas ir tāds diezgan specifisks vārds. Un varbūt latviskais tulkojums lēnprātība, es nezinu, kā tas jums izklausās, ko tas nozīmē, bet nu, pavisam noteikti viņš nebūtu jāsaprot tā, kā tīri salikts, viņš ir kopā lēns prāts, ja tur nav nekāda sakara ar to, ka mūsu domāšana būtu kaut kāda palienināta vai tamlīdzīgi. Bet kā jūs saprotat, lēnprātība nozīmē vienu ļoti svarīgu lietu. Un ar to faktiski arī visu man lekciju varētu beigties, šo vienu principu saprast, ka ir milzīga starpība
starp cilvēku, kurš vienkārši reaģē uz lietām, proti, kuram ir, nu kā es to iedomājos, kurš ir tāds ciets. Es esmu tā kādreiz mēģinājis tā vizualizēt, iedomāties, ka ir cilvēki, kuri ir iekšēji cieti. Un te viņiem apkārt ir apvilkt tāda āde, tāds plāns slānītis. Un tas nozīmē, ka tiklīdz tu viņam pieduries, tiklīdz tur ir kaut kāds mazākais kontakts, tā uzreiz pretī ir milzīga asa reakcija, milzīga asa pretdarbība. Nu, tā kā tu piesistos pie kaut kā akmens cieta, tur nav nekādas telpas, nav nekādas elastīguma tajā iekšā. Tad, lūk, ir milzīga starpības starp reakciju, kur tu automātiski, nedomājot, ļoti strauji reaģē, izdari spriedumus, ļoti strauji atbildi uz kaut ko. Un situācija, kurā cilvēkam ir šī iekšējā telpa, starp to brīdi, kad tiek saņemts tas ārējais signāls, un tad, kad seko kaut kāda darbība vai šī tajā atbilde, ka tajā ir kaut kāda telpa. Un to var es, nezinu, kā tas ir jums, bet es to varu pie sevis sajust, un es to varu pavisam noteikti pie citiem cilvēkiem ļoti skaidri sajust. Pie tam dažādos dzīves brīžos mums ir dažāda šī telpa, šī elastība. Gatavība amortizēt, gatavība uzņemt sevī kaut kādus triecienus un neatbildēt uzreiz ārkārtīgi asi. Tas bieži vien ir saistīts ar mūsu vispārējo stresa līmeni un pašsajūtu. Bet tas, ko mēs redzam atkal un atkal, ir, ka šī iekšējā telpa var būt lielāka vai mazāka. Un patiesībā viens no garīgā brieduma jautājumiem ir tieši stāsts par to, vai mēs vienkārši reaģējam uz lietām, jeb mēs patiešām atbildam, ja mēs apzināti izdaram zināmas izvēles. Un tas vecais primitīvais stāstiņš par to, ka pirms tu atbildi noskaiti līdz 10 kaut kādās kritiskos brīžos, ir patiešām visnotaļ biblisks koncepts, tikai kristieši savā laikā neteikt noskaiti līdz 10, viņi skaitītu kaut ko citu, ja? Pateikt kādu lūkšanu vai kaut ko tam līdzīgu. Bet tā ir tā telpa, kurā notiek salēnināšanās. Lūk, te ir tā mazlietiņa palēninātā lieta, ka pirms tu reaģē un pirms tu izdari savu spriedumu, tu dod nedaudz telpu, nedaudz laiku tam, lai tas, kas tev tavā priekšā notiek, lai tam būtu iespēja tā pa īstam atklāties un lai tu pa īstam vispār saprastu, kas ar tev notiek. Savā ziņā inteliģents cilvēks ir tieši cilvēks, kurš ir mazlietiņa lēnprātīgs. Un, Maķinīt, nu, ja mēs drīkstētu lietot tādu vārdu kā nenobriedis vai varbūt tāds vienkāršāks cilvēka tips ir tieši tas raksturīgs, ka katrs ārējais piesitiens, katra ārējā lieta izraisa ļoti prognozējumu un ļoti asu reakciju. Tātad šis vārds nozīmē mierīgu attieksmi, mierīgu, nesteidzīgu, it īpaši attiecībā uz spriedumiem, lēmumiem, gatavām atbildēm, nesteidzīgu attieksmi pret notiekošo. Kādā avotā es lasīju, ka šo vārdu varētu tulkot arī kā gara maigumu. Un tas interesantais vārds šeit ir tas maigums, un man atkal gribas domāt par šo telpu, vai ne, ka tu cilvēkam pieskaries, un tu saproti, ka tur ir tāds bišķiņ, tāds mīkstums, maigums, tur ir iespēja kaut kā tam kontaktam būt, un katra dzirkstele tur uzreiz neizraisa sprādzienu. Pacietīgums, maigums, un galvenais vārds ir šīs gausās dusmas, proti lieta, kas arī man personiski vienmēr ir liels izaicinājums, tātad atbildēt uz lietām mierīgi, nosvērti, pārdomāt. Lēnprātība šādā ziņā, ka tu dod sev telpu. Šis vārds tātad apstraksta mūsu spēju pieņemt to, ko Dievs mums ir devis, un pirms mēs to reaģējam un pirms mēs nākam virsū ar savu spriedumu, vispirms tajā patiesi ieskatīties. Un jūs jūtat, kā jau es teicu, tas sasaucās ar šo pirmo gara iztukšotības, gara atvērtības principu, jo, ja mans gars ir atvērts, tad es vispirms ar interesi klausos un mēģinu saprast un piedzīvot, kas notiek. Bet savukārt, ja mans gars ir pilns ar mani pašu, tad, protams, ir tas cietums uzreiz. Tad uzreiz man viss ir skaidrs. Es kaut ko dzirdu, kāds kaut ko pateic, es jau rakstu komentāru. Man jau viss ir saprotams, es jau zinu spriedumus.
Lēnprātība nozīmē šo prasmi ieturēt pauzi, kuras laikā mans prāts darbojas, bet mans spriedums mazliet aizkavējas, lai parādītos tā otrā garša, tā mazliet dziļākā situācijas analīze. Tātad svētīgi ir cilvēki, kas ir šādu attieksmi, jo viņi, un tad tiek lietotas interesantas divi vārdi, mantos, tas nozīmē saņems savu tiesu, saņems savu daļu. Tas ne tikai ir mantojuma ziņā, bet tas var būt arī, teiksim, nu nezinu, loterijā vai vēl kaut kur. Tu saņem savu pienākošos daļu, viņi tātad saņems sev pienākošo daļu, no kā, un tas ļoti vienkāršais vārds, kas ir trešais lietots, ir no zemes. Viņi saņems mantojumā zemi. Un šis G, no kā ir cēlies vārds arī geogrāfija, vai ne? Šis vārds ir ļoti vienkāršs vārds. Tas nozīmē, nu tā kā mēs arī latvieši lietojam šo vārdu. Tas var nozīmēt vienkārši zemi tādā ziņā, ka ir kaut kāda melnzeme, kuras var apstrādāt. Tas var nozīmēt, ka man ir kaut kāds placis, kas man pieder. Tas var nozīmēt zemi iepratī debesīm, iepratī jūrai. Tā tad varētu teikt, iemanto šo pasauli, arī tā varētu to teikt. Bet, kas ir pats galvenais, tātad tā ir tava vieta. Zeme ir kaut kas, kur tu stāvi, kur tu vari balstīties, kur tas ir tavs, un tas tevi nes. Un tad jūs varat mēģināt salikt kopā to, ko Jēzus šeit saka. Viņš tātad, manuprāt, mēģina mums pateikt ļoti svarīgu lietu, ka ja mēs steidzamies ar savām reakcijām un spriedumiem, un mums viss ir gatavs, tad vienā brīdī ir tā, mīļie draugi, ka mēs visu klasificējam, mēs saliekam visu savos plauktiņos, un beigu beigās mēs nonākam pie secinājuma, ka šī pasaule visticamāk nav tāda, kādai viņai jābūt ir, un mēs esam nepārtraukti iekšēja nemiera, konfliktu, pretrunu pilni cilvēki, kādus mēs, diemžēl, varam redzēt savu līdzās un pamanīt arī sevī ļoti bieži. Tātad cilvēkus, kuros trūks šīs telpas, pieņemt realitāti tādu, kāda viņa ir. Un savukārt tie cilvēki, kuri iemācās šo lēnprātīgo attieksmi, vai mēģina vismaz ieraudzīt, ka tā ir pozitīva lieta, tie atrod savu vietu šajā pasaulē. Tas ir tas interesantais, lai tu varētu pats justies pie šīs pasaules piederīgs. Tev ir jāiemācās šis tad ģenerālais attieksmes princips, proti, ka es esmu šeit nevis tāpēc, lai tagad visu pasauli pieregulētu tā, kā es to esmu iedomājies, un visus notiesātu un atstumtu un pateiktu, ka es zinu labāk, bet es esmu šeit, lai mācītos no tā, ko šī pasaule nozīmē. Lai es būtu atvērts citiem, un līdz ar to, paradoksālā kārtā, es iemantoju un atrodu arī savu daļu, savu vietu šajā pasaulē. Ja? Tas ir interesanti. Tātad mēs esam runājuši dažādās lekcijās par tēmu, piemēram, par robežām. Un es esmu sacījis, ka, protams, ir ļoti svarīgi arī savas robežas aizstāvēt. Bet te ir tas līdzsvar jautājums. Proti, ka no vienas puses, protams, ir labi, ka mēs esam spējīgi uzņemties atbildību par savu dzīves daļu un saprast, ka tā ir mana daļa. Un tur es esmu atbildīgs par to, un reizē man ir tiesības sagaidīt, ka citi cilvēki to respektēs. Bet tajā pašā laikā būsim uzmanīgi no tā, ka cilvēki arī šīs robežas uzceļ pārāk lielas. Un tad vienā brīdī viņi ir opozīcijā visai pasaulē, un ja tu esi opozīcijā visai pasaulē, tad vienā brīdī arī tu neatrodi vairs savu vietu šajā pasaulē. Mācīties netiesāt, mācīties nebūt steidzīgam savos spriedumos ir viena no galvenajām lietām, lai mēs vispār šajā pasaulē varētu pastāvēt. Un atkal, te mēs nākam pie šīs tēmas par to, kā mēs varam būt svētīgi un būt par svētību arī dzen citiem. Ja. Tāpēc, ka ļoti daudz cilvēki, manuprāt, sevi apzog ar to, vēlreiz, ka viņiem viss ir skaidrs no vienas puses, bet ka viņi arī visu tur no sevis pa gabalu tieši tāpēc, ka lūk viņos ir šie tie ātrie spriedumi, šīs ātrās reakcijas. Un tas nozīmē, ka tu kaut kādā ziņā šļūc pa virspusi. Ļoti daudzas lietas mūsu dzīvē prasa laiku,
lai mēs viņus izgaršotu. Tie, kas ir ar pavāru mākslu un visām pārējām mākslām pazīstami, zinās to pirmo garšu un to mazliet pēcgaršu, kas rodas. Tas pirmais trieciens ir viena lieta, bet tā garša, kas ir atplauks mazliet vēlāk, tā ir pavisam cita situācija. Un tieši tāpat arī attiecībās ar cilvēkiem. Jūs varat noķert sev pie tādas domas, ka ir kaut kāds cilvēks vai saruna vai notikums, un jūs pirmā reakcija ir, tas ir slikti. Tas ir kaut kādā ziņā nepareizi, tur nav nekā laba. Un ja jūs paliekat pie šī virspusējā sprieduma, nu tad jūsu dzīvē ir dažas labas lietas un ļoti daudz ļoti sliktas lietas. Bet ja jūs atcerētos par šo principu, ja mēs atcerētos par šo principu par lēnprātību, mēs sacītu, ok, man gribas noraksturot šo situāciju vienā vārdā, ātrā vārdā, pateikt, tas ir slikti, tas ir nepareizi, tas nav labi. Bet no otras puses paskatīsimies uz to lietu vēlreiz. Un padomāsim, vai tomēr arī šajā situācijā nav kaut kas, ko mēs varam iemācīties, ko mēs varam piedzīvot, saprast, ko šī situācija mums dod. Un nereti, praktizējot šādu palēninātu attieksmi savos spriedumos, mēs redzam lietas pavisam citādi, un viņas sāk garšot pavisam citādi. Un mēs esam pārsteigti, piemēram, ka mēs atklājam, ka cilvēki, kuri mums pasaka nepatīkamas lietas, pirmā brīdī mēs viņus esam gatavi uzskatīt par saviem ienaidniekiem, bet nākamajā brīdī mēs saprotam, ka caur viņiem mēs varam visvairāk iemācīties un saprast. Bet tas ir vajadzīgs nenoreaģēt pārāk primitīvi vienkārši un dot šo telpu. Saprast, vēl vienu lietu es tā gribētu likt jums piesīt, saprast, ka īstenībā Dievs mūsu dzīvē darbojas caur pilnīgi katru situāciju. Un pilnīgi katrā situācijā nav iespējami stāvoklis, ka ir tikai zaudējumi, ir tikai kļūdas, ir tikai kaut kas nepareizs. Vienmēr un katrā situācijā mēs kaut ko varam mācīties. Jautājums ir, vai mums pietiek šīs lēnprātības, šīs te telpas, to situāciju uztvert, lai mēs ļautu atplaukt tam, kas šajā situācijā mums ir ielikts un ko mēs varam no tā mācīties. Par šiem ātriem spriedumiem runājot, es riskēšu mazliet nogurdināt tos no jums, kas esat cītīgi nākuši uz meditācijas vakariem. Jūs zināt, man ir tāds mīļš stāstiņš, vai ne, par no ķīniešu folkloras, jau nu ne, bet no filozofijas apcirkņiem par cilvēku, kuram bija viens vienīgs īpašums. Tas bija zirgs. Atceraties, jā. Viņam bija viens vienīgs tāds vērtīgs īpašums, ko viņš bija dabūjis mantojumā. Es atvainojos, es vēlreiz viņu izstāstīšu. Man liekas, ļoti svarīgi pasaciņi. Viņam bija šis te viens vienīgais īpašums, zirgs. Un viņš bija nosniegt nabadzīgs cilvēks, viņam ir ģimene, vairāk bērni, bet nu tas zirgs ir. Un tagad vienu dienu tas zirgs noklīst un aizklīst mežā. Nu, tam ir dažādas tās versijas, bet vācākot, tas zirgs pazūd viņam. Aizklīst mežā, un tagad zirgs ir pa bagalam, un sanāk kaimiņ, un saka, mīļais cilvēk, kāda tev nelaime notikusi, ja? Tavs vienīgais zirgs ir tagad pa galam, tagad pazudis, un vispār mūs tevi ir ļoti žēl. Un šis cilvēks saka, kas ir labi, kas ir slikti, mēs to vēl nevaram zināt. Nu, tie vispārie brīnās, un tā. Paiet kāds laiks, tas zirgs atnāk apakaļ. Tas zirgs atrod ceļu uz mājām, atnāk atpakaļ, paņēma sev līdzi vairākus citus, savvaļas zirgus, atvedas vienkārši sev līdzi, zin kā tur rēdamais, kas tur. Tagad kaimiņi sanāk un saka, mīļais draugs, kāda tev laime notikusi, vai ne? Cik labi, ka toreiz tev tas zirgs pazudi, jo patiesībā tagad tev ir daudzi citi vietā. Un viņš saka, nu kas ir labi, kas ir slikti, kas to var zināt. Bet, nu, protams, atkal neviens viņu nesaprot. Pēc kāda laika viens no viņa dēliem, apjādam šo zirgus, tātad pieradinādams, krīt no šī zirga, salauž kāju pamatīgi tā, ka nevar vairs viņu sadziedināt, paliek klips uz mūžu. Sanāk kaimiņu un saka, kāda tev nelaime notikusi, būtu tas zirgs, nebūtu tie zirgi atnākuši, vai ne, tev vismaz dēli būtu veseli, ja? Tagad viņš tur viens uz visu mūžu sakropļots. Kāda jēga no tiem zirgiem? Viņš saka, nu kas var zināt, kas ir labi, kas nav labi. Pēc kāda laika izceļās karš. Visus veselos iesauc karā.
Viss no ciema, visi puiši tiek paņemti. Klibo atstāja. Nu, zin kā, ko tas klibais tu tajā kalā var izdarīt? Visi sanāk un saka, kāda laime tev notikusi. Zin kā, visi pārējie dēli pa galam, bet vismaz tas viens ir vesels, vai ne? Un viņš saka, kas var zināt, kas ir labi un kas nav labi. Un tad to stāstu var turpināt. Jums ir laba fantāzija, tad jūs varat pierakstīt vēl vairākas epizodes klāt. Kur mūsu spriedums, vēlreiz atkārtošu, mūsu vērtējums par situāciju ļoti ierobežots. Un tā tas ir tajā gausajā plānā, kur mēs vispār izvērtējam to, kas mūsu dzīvē notiek. Bet tā tas ir arī šajos ātrajos vērtējumos. Jo mūsu pirmās reakcijas ir tīri emocionālas, viņas rodas no mūsu instinktīvās daļas, un piedošana, bet ļoti bieži viņas nolasa situāciju nepareizi, vai vismaz tikai daļēji pareizi. Un tāpēc, ja tu gribi iemantot pamatu zem kājām, ja tu gribi stabili atrast savu vietu šai pasaulē, ja tu gribi iemantot savu daļu pie šīs pasaules, tev jāmācās vienu no šīm te svarīgākajām īpašībām, proti panest šo esību. Vai, mīļie draugi, tāds nejauks vārds, mūsdienu latviešu kristīgajā kontekstā viņš ir tāds gandrīz lamuvārds, ja? Proti tāds, zinām, tolerants vajadzīgi. Tad, zinām, tolerants pret to, ka, nu, ka mēs te esam tādi, kādi mēs esam. Un savā ziņā mēs visi te dzīvojam. Un ja mēs būsim pārāk strikti savos spriedumos, tad beigās mums ir jāņem zobens rokā un vienkārši jācērt, jo tie pārējie nav ciešami, nav tolerējami un nav panesami. Tāpēc mēs esam aicināti iemācīties šo attieksmi. Un, lai mēs to varētu izdarīt, es vienkārši gribētu pievēst jūsu uzmanību diviem atkal Bībeles tekstiem, pārdomām. Viens ir, manuprāt, ārkārtīgi interesants un ļoti nozīmīgs teksts. Arī jūdu tradīcijā un arī vēlāk kristīgajā tradīcijā daudz komentēts. Un tie ir vārdi no otrās Mozes grāmatas 34. Nodaļas, 6. Pants un tālākie, kurus teoloģijā mēdz dēvēt par Dieva vizītkarti. Jūs zināt, kas ir vizītkārta? Vizītkārta ir tātad, nu, kādreiz vismaz viņa bija. Fizisks priekšmets, mūsdienās jau viss ir virtuāls, bet nu labi. Atceraties, vēl bija tāda lieta kā vizītkārtas. Un tad uz vizītkārtēm bija kas rakstīts parasti visu. Uzraksta tavu vārdu un uzvārdu, tur vēl kaut kādus titulus, nosaukumus un tā. Un tad otrajā rindiņā raksta, teiksim, amatu. Raksta kaut ko, ko tu nodarbojies tur. Kas ir tava profesija, kas ir tas, kas tu esi, vai ne, mazliet paraksturo tevi. Un tad ir kaut kādas koordinācijas, kā tev var atrast. Tad lūk šeit ir stāsts par to, ka kādā brīdī Mozus izmisīgi prasa Dievam, lai viņš viņam atklājas. Viņš saka, es esmu noguris no šīs dzīves un es patiesībā noguris vadīt šo tautu, kura ir spītīga un nepaklausīga tauta un viņai visu laiku kaut kas nav labi. Viņš saka, man ir ļoti svarīgi, ka tu man atklātu, ka es varētu tevi ieraudzīt, ka es varētu nu tā dabūt to ticības drošību, ka tu esi un kāds tu esi. Un tad Dievs piekrīt. Un viņš viņam tur saka, ka viņš viņu paslēp salā un tā, un tad viņš ies garām. Mazliet vēl cita arī epizoda līdzīga. Un šai gadījumā viņam garām ejot, mēs lasam, kungs gāja garām un viņš sauca. Kungs, kungs. Un tas, kas ir oriģināla tekstā, ir šies Dieva īpašvārds, JHVH. Jahve, esošais. Bet tas ir nevis apzīmējams Dievus, tādā nozīmē, ka nu, pasaules radītājs, bet šis īpašvārds, kas raksturo tieši vecās derības un Bībeles izpratni par Dievu, dzīvais Dievs. Viņš nosauc šo vārdu, kungs, kungs, tātad divreiz tiek atkārtots šis vārds, un tālāk apakšā parakstīts tas, kas Dievs ir un kāds viņš ir. Un paskatieties, kāda ir vecās derības, nevis jaunās derības, vecās derības, centrālā vieta, kur Dievs atklāja kaut ko par sevi, kas viņš un kāds viņš ir. Un viņš saka tā, Dievs, kas ir kungs? Kungs ir Dievs. Tā kā televīzijas operators, tai šajā gadījumā kungs ir Dievs. Un paskaidrojums par šo vārdu ir līdzcietīgs un žēlīgs. Lēns dusmās un dāsns žēlastībā un patiesībā, kas uztur žēlastību pie tūkstošiem, piedod vainas, pārkāpumus un grēkus. Bet neatstāja nesodītu,
Viņš piemeklē tēvu vainas pie dēliem līdz 3. un 4. augumam. Nu, protams, normāls latviets uzreiz izlasa to neizcelto daļu, ka viņš ir tas, kas neatstāja nesodīt, un tas kļūst dominējoši. Bet jūs redzat, ka vecā derība nesaka, ka Dievs ir pamatā nenormāli taisnīgs. Nu tāds, kuram nevar piedurties, jo tiklīdz viņam piedurās, jūs kaut ko nepareizi izdarāt, viss viņš uzsprākst, viņš ir tāds trausls, un tad mēs staigājam apkārt, ziniet, kā kādreiz ir tādi priekšnieki un tādi radinieki, ja, kur tu tā kā jēlai olai staigā apkārt, tu domā, kad ir kaut kas nenotiek, ja, es uzpūtīšu elpu un tur uzsprāks viss, ja, un tad tu mēģini tā saprast, nu tāds baigais, tāds taisnīgais kaut kāds tāds cilvēks, kas baigi reaģē uz kaut kādām lietām, ja. Nē. Un tad mēs domājam, viņš ir tāds baigi taisnīgs, bet tad viņš saņemās. Un tad viņš, teiksim, nu, viņš gribētu visus mūs nosūtīt uz Elilejā, jo mēs visi esam vainīgi viņa priekšā, bet viņš baigi saņēmās. Un tad mūsu vietā, teiksim, tur sodīja Jēzu, un rezultātā mēs tagad varam uzgavilēt, ka kaut kā mēs esam izsprukuši no viņa mīlestības un viņa taisnības un esam dzīvi. Bet vecā derība rāda pilnīgi pretējā ainu, draugi. Viņi rāda, ka no Dieva mēs varam mācīties šīs īpašības, līdzietību, žēlību, lēnu dusmoties, tas ir tā lēnprātība, dāsnumu, žēlastību, patiesumu, to, kas uztur žēlastību pie tūkstošiem, kas piedod vainas un pārkāpumus un grēkus. Un tad mēs pēkšņi saprotam, ka tas, ko mēs lasam par Dieva taisnību, kas daudziem sludinātājiem šausmīgi patīk tur runāt, ka Dievs jau nu tur neatstās nevienu nesodītu, vai ne, un vai tiem grēciniekiem, kas grēko. Ka tas tiek likts kā pielikums klāt pie šī absolūtā žēlastības pilnā apraksta, kas Dievā ir. Un tiek sacīts, bet viņš arī neatstāja nesodītu. Un es nezinu, vai jūs to nolasat, draugi, šeit. Bet tas bet ir mazliet lieks tur, tāpēc, ka oriģinālā tur ir vienkārši kārtējais saiklis, kas savieno vārdus. Un neatstāja nesodītu, tas izklausās kā pretstats tam, ka viņš ir piedodošs. Bet esiet uzmanīgi, ka īstenībā te ir domāts kaut kas cits, un tajā mums atklājas tā Dieva patiesība. Proti, ka Viņš ir žēlsirdīgs un gatavs piedot un gatavs mums visiem palīdzēt un tā tālāk un tā joprojām. Bet viņa taisnība izpaužas tajos gadījumos, kad mēs viens otram reāli daram pāri. Tanī brīdī, kad mēs daram pāri, Dievs kļūst par mūsu aizstāvi, par vājākā aizstāvi, par tā, kam nav teikšanas un kam nav iespējas par sevi pastāvēt, par tā aizstāv. Un šādā nozīmē viņš kļūst par mūsu cerību uz taisnību. Cerību uz to, ka mums nodarītās netaisnības un pārestības tiks izlīdzinātas. Un es gribu jums šovakar vienkārši atgādināt un iemācīt tātad, ka šis bibliskais skatījums uz attiecībām starp Dieva taisnību un žēlastību ir nevis, ka viņš ir taisnīgs, bet tad reizēm viņš to savu taisnību kaut kā mīkstina ar tādu pielaidību un žēlastību. Bet Dievs ir pamatā absolūti priecīgs par to, ka mēs esam. Viņš ir radījis šo pasauli ar milzīgu dāsnumu, katram piešķīris ļoti atšķirīgas spējas un iespējas, un grib, lai mēs visi tajā viņa pasaulē, ko viņš ir radījis, lai mēs visi augam. Un ir tikai viens gadījums, kad mums ir jāsāk būt uzmanīgiem. Un proti, ja mēs Dievu bērni būdam, viens otram daram pāri. Tas Dievam nepatīk, un pret tiem, kuri dara pāri, Dievs sāk parādīties citādi. Viņš šo savu žēlastību mazliet piebremzē, un tanī brīdī viņš saka, tā lieta neiet. Tas ir tieši tāpat, kā ja jums ir divi bērni, un viņi viens otru mēģina mīlēt, vācakot, mācās, tad attiecīgi jūs saprotat, ka ir kaut kāda situācija, kurā jūs sakat, nedari tā. Un tas nav tāpēc, ka jums tas pāri darītājs, vienalga, vai viņš ir lielāks vai mazāks, ka viņš jums nebūtu mīļš. Bet jūs vienkārši saprotat, ka ja jūs nediferencēsiet, neatšķirsiet šo situāciju un mazlietiņi nepiebremzēsiet un mazlietiņi neaizstāvēsiet to otru, tad vienkārši notiks tas, ka tur viens otru iznīcinās un jūs mīlot abus, bet ir slikti.
Un tāpēc mīlestība prasa taisnīgumu. Mīlestība prasa to, ka mēs atšķiram situācijas. Bet tā ir milzīga starpība, draugi. Es ceru, ka man izdodas to nokomunicēt. Vai ir tā, ka pamatā tu esi kaut kāds nenormāli ātrsirdīgs cilvēks, kurš tikai tur ir pārvilcies ar plānu lēnprātības kārtiņu? Ja ir pilnīgi pretēja situācija, tu īstenībā esi ļoti atvērts tam, lai šī pasaule būtu. Bet ja tajā pasaulē ir tehniski, teoloģiski izsakoties ienācis grēks, tad, ja šajā pasaulē ir tātad savstarpējas ķildes un savstarpēja konflikti, ka tanī brīdī tu savas mīlestības dēļ, tieši tāpēc, ka tev gribās, lai visi dzīvo, tu mazliet iejaucies un tu parādies kā tāds, kuram nav vienalga. Tu parādies kā tāds, kurš ir taisnīgs. Es nezinu, vai tas jums palīdz, ko es tagad stāstu, bet tā ir visa teoloģijas būtība, draugi. Tas, kurš saprot šo te secību, ir sapratis pašu svarīgāko teoloģisko principu. Un šī secība šajā tekstā ļoti spilgti parādās. Tātad kungs ir nevis primāri neiecietīgs ar izņēmumu Jēzū, bet viņš ir primāri iecietīgs ar izņēmumu situācijā, kurā mēs viens otram daram pāri, tad viņa iecietība sāk beigties tā iemesla dēļ, ka viņš nostājas vēlreiz atkārtošu vājākā pusē. Un viņš grib, lai arī mēs tāpat daram. Tātad nevis, ka mēs vienkārši ejam virsū šai pasaulē ar saviem priekšstatiem un uzstādījumiem, kā lietām ir jābūt, bet lai mēs mācāmies no Dieva šo te spēju ļaut otram būt, cik vien tas ir iespējams. Un tad, kad tas nav iespējams, tad mēs nonākam pie šīs teikuma otrās daļas, kad lūk Dievs piemeklē to, ko mēs esam viens otram darījuši. Pie tam interesanti tēva vainas pie dēliem līdz 3. un 4. augumam, tā ir papildus tēma, bet kāpēc 3. un 4. augums? Esam par to runājuši, starp citu dažās reizēs. Proti, nav runa par to, ka vienkārši nu, Dievs nu, kā dažam līdz 3. augumam, dažam līdz 4. augumam, nu, zin, tā atkal tāda patvaļa, cik ilgi tad viņš to savu tādu atriebību tur sevī kultivē. Bet 3. un 4. augums ir 3-4 paaudzes, un tās bija paaudzes, kuras cilvēks var piedzīvot. Tā tad ir mūsu paaudze, bērni, mazbērni, 3. paaudze, dažkārt mazbērni. Tā ir tā paaudze, tā tad cieši parasti tā paaudze, kura piedzīvo šo cilvēku, kurš dara ļaunu. Respektīvi, mūsu bērni iznes mūsu ļaunumu sekas. Tā ir tā doma. Tātad Dievs ir taisnīgs tajā, ka viņš nekompensē to visu, ko mēs daram. Viņš ļauj mums saskaties ar mūsu rīcības sekām. Viņš ir mīlošs tajā, ka viņš dod mums milzīgu telpu un iespēju dzīvot. Bet viņš ir taisnīgs tajā, ka viņš ir noteicis zinām kārtību, ka šajā telpā dzīvodam, ja mēs daram vienas lietas, mēs saņemam vienu rezultātu, ja mēs daram citas lietas, mēs saņemam citu rezultātu. Un tas ir, kas ir viņa taisnība. Bet šeit es tātad gribēju pasvītrot un uzsvērt vēlreiz, ka ne tikai Jēzus un ne tikai jaunā derība, bet šī vecās derības klasiskā vieta, Tōras daļa, 5 Mozes grāmatas fragments, runā par Dievu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pozitīvu vārdi. Un iepratī tam šis viens teikums, ka jā, uzmanies, ja tu dari otram ļaunu, tad tas, ka Dievs ir žēlsirdīgs, vēl nenozīmē, ka necietīs tie, kas ir tev līdzās, tie, kas nāk pēc tevis, līdz 3. un 4. augumam. Ja tu dari ļaunu, tam ir sekas. Jo pretējā gadījumā nebūtu jēgas vispār dzīvot, ja Dievs visu kompensētu, vai ne? Mēs būtu zīdaiņi, mēs sēžam savā šķidrumā, kā matricā, viss ir gatavs, vai ne? Un dari, ko gribi, viss ir vienmēr labi. Tā būtu ļoti bezjēdzīga dzīve. Un otrs teksts ir no jaunās derības, ko mums ir vērts pārdomāt, no tā paša kalna sprediķa, kur, manuprāt, atkal šī tiesāšanas tēma ļoti spilgti, protams, ieskanās. Mateja 7. nodaļa, kur Jēzus saka, netiesājiet, lai jūs netiktu tiesāti. Jo ar kādu tiesu jūs tiesājat, tad tādu jūs tiksiet tiesāti. Ar kādu mēru jūs mērat, ar tādu jums tiks nomērīts. Tu redzi gruzīti sava brāļa acī, bet kāpēc baļķi savā acī nepamani? Tas ir ļoti mīklēns teksts, pirmkārt, kā var baļķi nepamanīt savā acī? Un vispār, kā var baļķis nokļūt acī?
Vai neesat tā kādreiz aizdomājušies? Un gruzīti acī, nu, acis ir viena no tādām lietām, kur tur var, es nezinu, puteklītes tev tur tiek vēja iepūsts, un tu vairs nevari redzēt, un to tu pavisam noteikti jūti. Kā tu vari to baļķi neredzēt? Un ir pavisam nopietni teologi, kuri uzskata, ka šeit iet runa nevis par aci, bet par uzaci, un ka stāsts ir no Jēzus dzīves, par to, ka viņš bija, kā jūs zināt, galdnieka dēls, un visticamāk arī pats šo profesiju piekopa. Un tad, kad sinagogā svētdienā, ne, bet sabatā viss sanāk kopā, tad tur esot bijuši tādi svētāki ļaudis, kuri uzskatīja, ka sabatā nedrīkst strādāt, un savukārt nabadzīgiem bija jāstrādā. Un tad tas foršākais, ko tu vari izdarīt savam tuvākajiem, ir, vai ne, ka tu vari tā pieiet un teikt, ļauj man to gruzīt no tavas uzacis dabūt laukā, vai ne? Un ar to tu ne jau izrādi rūpes. Tu pasaki, es zinu, ka tu esi grēcinieks, tu esi strādājis šodien. Un tas ir viens smalks veids, kā pateikt tā, lai tas otrs cilvēks justos slikti, vai ne? Un tāpēc viņš saka, ko tu dari. Tu tiesā citu cilvēku un savukārt tu neredzi, kas patiesībā notiek ar tevi. Un tavā dzīvē ir pavisam cita līmeņa smagumi. Tu vienkārši to nepamani, kas ir tas, ko tu dari nepareizi. Un tāpēc viņš saka, tu liekuli, tas ir tāds traks vārds latviskajā tulkojumā, jo tas var nozīmēt arī tu, kas esi ārišķīgs, tu, kas esi virspusīgs. Tas liekulība nozīmē virspusību. Atceraties, ja es runāju par balsinātiem kapiem, kas ārpusē, virspusē izskatās balti, bet iekšpusē tur ir viss nešķīstība. Viņš saka, tu virspusīgais cilvēk, ārišķīgais cilvēk, tu vispirms padomā par sevi. Un tad mēģini raudzīt, kā tu vari izvilkt to gruzīt no brāļacis. Tātad tiesājoša attieksme rodās kā likums no tā, ka mēs paši nesaprotam, ka mēs tiekam panesti, ka mēs tiekam tolerēti. Mums ir tāda sajūta, ka zeme mums pieder, ka šitā lieta ir mūsu lieta, un mēs tagad esam atnākuši, un Dievu vārdā sāksim lietas regulēt. Es arī varētu sākt lietas regulēt un teikt, kā jums vajadzētu uzvesties, un kuriem te vajadzētu būt un nevajadzētu būt, un tā vai ne. Un tad vienā brīdī jūs pajautāt, Indul, bet kāpēc tu tā tagad dari? Kāpēc? Kas ir ar tevi pašu? Un pēkšņi tu saproti, bāc, no tāda viedokļa arī man nav kur stāvēt. Īstenībā es arī karājos gaisā. Saprotiet? Ja es gribu atrast savu vietu šeit virs zemes, savu vietu šai pasaulē, man ir jāmācās saprast, kā šī pasaule vispār ir būvēta un jādod arī iespēju citiem cilvēkiem būt. Pie tam jādara tas pavisam no sirds un nopietni. Un kā jūs to arī zināt un esat dzirdējuši, šis pēdējais teikums šajā pasāžā no Mateja evaņģēlija 7. Nodaļas, kas svēts, to nedodiet suņiem un nemetiet savas pērles cūkām priekšā, ka tās ar savām kājām pērles nesamina un suņi atgriezušies jūs nesaplosa. Šī ir viena no tām mīļākajām raksturvietām visādiem tiesātājiem, kristīgā ādā tērptajiem, kuriem ļoti patīk sacīt, ne, nu tā jau vispār nevajag tiesāt un vajag mīlēt, ja, bet reku Jēzus saka, ka nekādiem suņiem tur svētumu vispār nevar dot un cūkām pērles nevar bārstīt, vai ne, un tad mums atliek tikai noskaidrot, kurš ir suns un kurš ir cūka un kurš ir abi un tā. Un tad mēs varam zināt, ka tiem cilvēkiem mums nav nekāda kontakta. Bet šos vārdus Jēzus saka zem lielā virsraksta netiesājiet. Un tas, par ko viņš runā, mīļie draugi, ir tas, ka par svētumu tālaika pasaulē, kas bija lielākais ebreju tautas svētums, kas bija svētums numur viens, ko mēs varam dot vai nedot. Un atbilde bija ļoti skaidra, tas ir Dieva vārds, tā ir Tora, tas tiešie Dieva dotie likumi. Un kas ir pērles? Atbilde bija ļoti skaidra, jūs varat rabīniskajā literatūrā to atrast tik uz soļa. Pērles ir komentāri un skaidrojumi par šiem Dieva likumiem. Ne? Šīs te atziņas, vecajo likumi, šī te gudrība, kas ir izsecināta no šī te mūsu lielā tautas svētuma, kas ir šie Dieva likumi. Un Jēzus saka tā. Ja tu pat vissvētākās lietas, ja tu pat Dieva patiesos likumus un vispareizākos gudrības vārdus, ja tu iedod to cilvēkam, kura iekšējā sirds nav mainījusies, un tas suns un cūka šeit bija tāpēc, ka tas bija tāds nu, dzīvnieks, kas ir primitīvs savā ziņā. Nu, tālaika pasaulē, jā, nu, piedošana cūciņām un sunīšiem, bet tālaika pasaulē tas bija tāds, nu,
Nu, mēs vēl tagad viens otru kādreiz nosaucam vienā no šiem vārdiem, ne? Jo tas ir, nu, kaut kā mums tas asociējās ar tādu primitivizāti. Un tad tālaik pasaulē tas tieši tāpat, tie nešķīsti dzīvnieki, un Jēzus saka tā. Tu vari iedot vislabākos principus rokā, vissvētākos likumus, vispareizākās atziņas. Bet ja to praktizēs cilvēks, kura sirdī nav, un tagad es ļoti interpretēšu, protams, bet es domāju, ka tas, ko viņš saka, ja viņa sirdī nav lēnprātības, ja viņa sirdī nav šī maiguma un mīkstuma, ar kuru tu attiecies pret lietām, tad beigu beigās tas ir iznīcinoši. Beigu beigās notiek tā, ka tās spērles tiek samītas vienkārši, viņas tiek pilnīgi degradētas, un tie suņi beigu beigās vienkārši kļūst mežonīgi un saplosa paši to, ko viņi ir saņēmuši. Tā bija Jēzus pieredze. Lielākie viņa oponenti bija sava laika reliģiski noskaņotie cilvēki, kuriem lūk bija šie gatavie spriedumi, un kuri nebija gatavi ieklausīties vēlreiz, kuri nebija gatavi pieņemt, ka tas, ko es vēl šobrīd nezinu, ka tā varētu būt patiesība, ka Jēzum varētu būt kaut kas, ko man pateikt, kas pirmā brīdī izklausās dīvaini, bet jau nākamajā brīdī es sajūtu, ka tajā ir kaut kāda dzīvība un kaut kāds risinājums. Tāpēc šī lēnprātība nozīmē, vēlreiz atkārtošu, gatavību mainīt savu iekšējo attieksmi. Un tas ir, ko Jēzus šeit saka. Ja tev ir tiesājoša attieksme, ja tev ir cieta attieksme pret citiem cilvēkiem, tad zini, ka ar kādu mēru tu mēro, ar tādu tev atmēros. Starp citu, nevajag atkal kaut kādu mistiku. Tā patiešām ir realitāte. Es esmu redzējis cilvēkus, kuri tādā svētā niknumā apvienojas kādu tur noriet un izsmiet. Un zini, kas notiek? Nākamajā brīdī viņi saplosās savā starpā. Tāpēc, ka tas ir princips. Tāpēc, ka tas ir reāls princips. Ja tu vari saplosīt kādu, tad kāpēc, lai tu nesaplosītu jebkuru īstenībā? Un ja tevi liekas, ka pus pasauli nepareizi, tad beigās arī tajā mūsu mazajā grupiņā kāds tomēr domā savādāk. Un tad vienā brīdī mēs saplosam viens otru. Nu, dažiem izdodās visu laiku to agresiju dabūt ārā no tās grupas, visu laiku tos citus ienīst. Bet taškārt viņiem neizdodās, un tad viņi saplos viens otru. Tāpēc tā patiešām ir liela taisnība, ka jautājums nav, ar kādām pērlēm mēs apkaramies un kādus krūņus mēs velkam sev galvā, kādi ir mūsu argumenti, lai mēs tiesātu viens otru, lai mēs nāktu ar šiem spriedumiem. Tas jautājums ir par šo iekšējo attieksmi. Notiesāt ir viegli. Saprast, tas prasa laiku. Tas prasa iedziļināties. Bet Jēzum bija šī pieredze, un viņš to mēģināja nodot mums, ka bieži vien, tieši tad, kad tu apsēdies pie viena galda to cilvēku, un tas sākumā liekas, man viss ir skaidrs. Bet tu sāc runāt, un tu sāc mēģināt saprast. Tu vienā brīdī ieraugi kaut kā pavisam savādāk to lietu. Un es ieguvēju tu, un ir ieguvējis tas otrs cilvēks. Pārnesot to visu uz meditācijas lietu, atkal ļoti, manuprāt, spilgti. Šī te lēnprātība nozīmē, ka meditācijas laikā mēs atrodam sevī, mēs mācamies kultivēt sevī šo pieļaujošo attieksmi. Ko tas nozīmē? Tas nenozīmē, ka mēs, kā lai teikt, esam sajūsmā par visu, kas mūsos notiek, par visām mūsu emocijām, domām un atziņām, tēliem un priekšstatiem. Es nesaku, ka tas viss ir labi tādā primitīvā nozīmē. Bet mēs mācamies saprast, ir tā, kā ir. Es jums varu tikai līdzdalīt, cik ļoti daudzi cilvēki mocās ar vienu, piemēram, tādu svarīgu atziņu. Respektīvi, viņiem ir grūti pat nonākt līdz šai atziņai. Es esmu pārsteigts, es pēdējā laikā to ļoti spilgti pamanu. Piemēram, ka mūsu emocijas ir tādas, kādas viņas ir. Cilvēkiem liekas, es nepareizi jūtos. Tā nevar justies, tā nedrīkst justies. Tas ir brr. Viņi sevi notiesā un it kā varētu padomāt, ka kaut kas no tā mainās. Nekas tur nemainās no tā. Bet tikai rodās papildu stress, papildu tā sajūta. Es nedrīkst nevienam bez mazliet to teikt, ka tā ir. Ir tā, kā ir. Es šobrīd jūtos tā, kā es jūtos. Nē, nu, okei. Okay. Varbūt es varētu pieslēgt savu prātu un teikt, ka tas nav optimāli, ka man vajadzētu justies optimāli. Bet ir tā, kā ir. Un tas ir pirmais solis. Lai tu pieļautu vispār to, ka tu atzīsti, kas tevī notiek.
un tad tu vari kaut ko ar to darīt. Šī lēnprātīgā attieksme, šī telpa manī, pirms es reaģēju, padara mani no reaģējoša aparāta par atbildēt spējīgu cilvēku. Un tas ir, ko mēs mācāmies ikvienā meditācijas brīdī. Manī uzpeld sajūta, manī rodas doma, es to akceptēju, es to atlaižu, es ļauju tam notikt. Un es nezinu, kā tas ir jums, bet mana pieredze rāda, ka var šo iekšējo dziļo punktu atrast. Es sacītu, ka tā lēnprātība katrā no mums mājo kā tāds interesants iekšējs punkts, no kura skatoties, mēs varam lietas pieļaut. Austrumu gudrie mums saka, ka meditācijas laikā cilvēks ir kā kalns, kuram apkārt ir mākoņi, un tur zibeņo zibeņi, un tur ir visādi laika apstākļi, un viņi mainās, bet kalns ir tas, kas viņš ir. Tad mēs tā klausamies, mēs domājam, baigi traki, bet nu labi. Bet tā ir zināma taisnība. Viņiem ir zināma taisnība. Mūsos ir tas punkts, kur mēs saprotam, ir tikai tas, kas ir. Un tas, kas ir, tas vienkārši ir. Un no viena skatu punkta radītājs to ir pieļāvis. Un arī mums pienāks to pieļaut. Un tad mēs varam pēc tam domāt, ko mēs ar to gribam darīt. Kurā virzienā mēs gribam to vest. Varbūt mēs gribam vairot kaut ko citu vai kaut kā tā. Bet šis pieļaušanas aspekts ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Tas padara mūs par inteliģentiem cilvēkiem, par atbildēt spējīgiem cilvēkiem. Tā ir mana liela pārliecība. Labi, mīļie draugi, kādi jautājumi, iebildumi, ātras reakcijas uz šo te iepriekš sacīto droši? Jā. Nē, no tā, nē, es mēģināju pateikt, ka, nu, piemēram, ilgstošas meditācijas laikā man ir bijis tā, es atceros to ļoti spilgti dažas epizodes savā dzīvē, ka tagad tu ilgstoši meditēji, tīpaši, teiksim, tur sakojot ieteikumam to darīt uz spilvena vai ne, it kā ļoti stabili, ļoti ērti un tā. Tev nostiepjas saites, tas ir bioloģisks process, rezultātā tev sāk sāpēt kaut kas, tev sāk sāpēt ceļu un tā tālāk. Un tad vienā brīdī liekas, tas ir neizturami. Tas ir šausmīgi. Un no kaut kāda virspusē esot, tas tiešām ir šausmīgi. Nu, man ir jāceļās kājās, nu, man jāiet prom, nu, ja nebūtu tie pārējie nesēdēt apkārt, man nebūtu reāli kauns, es vienkārši pieceltos un es tā teiktu, ko es par to visu domāju, un es aiziet prom. Un es izstaigātos, vai ne, un vismaz dabūtu kaut kādu mieru. Bet tie pārējie sēž, saproties. Nu, tad es tur arī sēžu. Bet mana pieredze rāda, ka ir iespējams vienā brīdī, nu, tu vienkārši izmisumā tur kaut kā mēģini saprast, ko tu ar to visu var darīt, un tad tu saproti, ka kaut kādā ziņā ir tas paradoks, ka no vienas puses tu nevari nesēdēt, nu, respektīvi, tu nevari nosēdēt, tāpēc, ka tev ir tur diskomforts milzīgs, bet no otras puses ir vēl tas dziļākais līmenis, kurā tu tur esi, un tu šīs sāpes un šīs sajūtas piedzīvo, bet tas tajā dziļākajā līmenī, tajā dziļākajā punktā, tas vai spēkšņi nenozīmē to, ka tev tagad ir jāceļās un kaut kur jāskrien. Bet tu arī šo sajūtu vari vienkārši novērot, pieļaut, ka viņi ir. Un saprast, ka viņi ir. Un kaut kādā ziņā tu pēkšņi iemācies saprast, nu jā, ir tāda sajūta, un ir tāda sajūta, un ir cita sajūta. Un es, tad, kad to punktu tu tā intuitīvi uztausti, tu ir ārkārtīgi grūti aprakstīt vārdos. Bet tagad tu intuitīvi šo punktu uztausti, no turienes pavarās skats arī uz visu vispār dzīvi kopumā mazliet cits. Kur tu saproti, jā, no šī iekšējā stabilitātes punkta, lēnprātības punkta, es tā to nosauktu, tu vari saprast, ka lietas notiek tā, kā notiek. Un tas nenozīmē vēlreiz atkārtoši, ka tu nedrīkstētu pēc tam piecelties un tos ceļus pakustināt, vai ka tu nedrīkstētu savā dzīvē kaut ko uzlabot. Fine. Bet tas sākuma punkts vairs nav tā kaut kā tāds reakcija vienkārši. Bet tu saproti, ka tā ir, un tu vari pieņemt lēmumu, ko ar to tu gribi darīt. Tā ir pavisam cita tāda dzīves izjūta un garša. Un es domāju, tas ir tas, par ko Jēzus runā. Lūk, tie, kas ir lēnprātīgi,
iemantos, atradīs šo vietu, šo zemi, šo punktu, kas viņus nes. Un es domāju, te ir interesants moments. Arī no otras puses varētu teikt, kas to punktu ir iemantojis, tas var arī būt lēnprātīgs. Es domāju, ka te ir cita starpā vēl arī šī lieta pateikt, ko es mēģināju vienkārši citiem vārdiem ieterpt. Labi, meditēsim.